tevi ir šīs plašās poriņas un arī asinsvadu kuperoze pie sejas. Un es zinu, ka tā ir ļoti akūta problēma Latvijā, asinsvadu izvietota tuvu sejas tā kā ādai. Šodien es pastāstīšu, kā cīnīties ar šīm problēmām un ar kosmētikas palīdzību viņas mazliet maskēt. Pats pirmais solis mums kosmētikas uzklāšanai un šo mazo defektu slēpšanai ir grimu bāze. Tai vajadzētu būt pirmkārt ļoti mitrinošai, otrakārt poras izlīdzinošai, lai radītu maksimāli vienmērīgu efektu un tās poriņas tā kā nebūtu redzamas. Tonālo krēmu es priekš tevis izvēlos ar diezgan sedzošu efektu. Tas nebūs tāds ļoti ūdeņains un maigs kā BB krēms, bet vairāk tieši uz to tendēts, lai noslēptu sejas defektus. Taukainas sejas ādas īpašniecēm obligāti vajadzētu nofiksēt jau tonālo krēmu, ne tikai ar pūderi, bet arī ar mitrofiksāciju, jeb grimu fiksācijas līdzekli. Un tad, kad šis fiksācijas līdzeklis ir uzsūcies, tad seju mēs fiksējam vēlreiz, šoreiz jau ar pūderi. Tevis izvēlos īpaši matējošo pūderīti. Pūderi mēs pavisam noteikti sejas ādā iestrādājam ar punktējošām kustībām. Ņemt tonālo krēmu vai konsīleri, korektoru. Pavisam nelielā kārtiņā uzklāt to uz acis plakstiņa. Un tā kā tās plakstiņš ir smagā tipa plakstiņš, pagaidi, kamēr nožūst, varbūt paturot to plakstiņu mazliet uz augšu. Un tad ar plakano ēnas otiņu un to pašu prasēto pūderi, ko izmantoju, lai nofiksētu savu tonālo krēmu, cītīgi nopūderē arī acis plakstiņu. Un tu būsi sagatavojusi neslīdošu, perfektu vidi, kur pludināt acu ēnas. Tālāk pievēršamies sejas kontūrēšanai. Ar vēsu kontūrēnu vaigiem piešķirt dziļumu, bet uzklājot oranžīgu vaigu sārtumu, seja iegūst siltuma un maiguma efektu. Lai seja pēc garās ziemas neizskatītos blāvi un tā iemirdzētos, uz vaigu augstākajiem punktiem uzklāj izgaismotāju. Sāksim ēnot actiņas. Tagad viņas ir gatavas šim darbam un virs nopūderētā plakstiņa. Es tev uzklāšu gaišas krāsas acu ēnu pa visu plakstiņu. Tu vari atļauties savas acis veidot samērā dūmakainas, jeb šo pludināto ārējo kaktiņu ar tumšo krāsu diezgan ļoti uz augšu. Kā tev liekas, kādu toņu acu krāsas ēnu es izvēlējos? Mirdzošu. Mazliet arī mirdzošu un mazliet arī zaļganu. Lai sapludinātu krāsiņus, to var izvēlēties tieši silti brūnos toņus, jau pat tādus, kas velk uz to oranžīgo pusi. Artas apakšējās skropstas ir nemanāmas, tāpēc ar ūdens noturīgu zīmuli velk kontūru acs ūdens līnijā, lai optiski acs izskatās atvērtāk. Bet lai augšējās skropstas izskatītos biezākas, ar mitro laineri ievelk līniju virs skropstām, acu grīmu noslēdz, uzklājot skropstu tušu. Un lūpas es tev krāsošu ar oranžīgu apakštoni, lai vēl vairāk paspilktinātu visu krāsu gammu tavā kopējā tēlā. Tavas grima pārvērtības ir noslēgušās un ir laiks sev ieraudzīt spogulī. Es nepazīstu sevi. Es esmu sev pilnīgi svešs cilvēks. Iepazīsties tā ir Arta. Jā. Jo ēnas man nekad nav bijušas. Tas man ir labi. Paldies!